Bet uz pārbaudes laiku no amata atstādinātas divas Rīgas domes satiksmes departamenta amatpersonas. Atstādināts direktora pienākuma izpildītājs Jānis Vaivots un satiksmes infrastruktūras pārvaldes priekšnieks Andrejs Urtāns. Pilsētas doma pirms divām nedēļām saņēma trauksmes cēlēja ziņojumu par pārkāpumiem satiksmes departamentā. Pēc tā pilsētas izpilddirektors lūdza veikt iekšēju pārbaudi, kur atklājās pārkāpumi par darbu uzskaites neveikšanu, kā arī pārmaksu par darbu. Tādējādi pilsētai nodarīti zaudējumi vairāku miljonu eiro vērtībā. Atstādinātais Vaivots savu vainu noliedz. Es uzskatu, ka šī ir ļoti neprofesionāla, politiska un personīga izreikināšanās ar mani un mana vadītā departamenta darbiniekiem. Turklāt, faktiski tas ir ilgstoša mobinga rezultātā. Pret sevi vērstā mobingā Vaivots īpaši vaino pilsētas izpilddirektori Jāņa Langes, padomnieku Māri Knoku. Atstādināšanu neizprot pilsētas mēra Mārtiņa Staķa vietnieks Vilnis Ķirsis, kura pārziņā ir arī satiksmes jautājumi. Tikmēr Staķis pauda, ka uzticas pilsētas izpilddirektoram Langem, tā atbalstot arī šo atstādināšanu.